Bet Saeimai drīzumā būs jāvērtē vairāk nekā 10 000 vēlētāju iniciatīvu par valsts valodas statusa nodrošināšanu. Iniciatīvas autori rosina mazināt ilgadējās rusifikācijas sekas un izskaust praksi darba vidē un pakalpojumu sniegšanā ikdienā līdztekus izmantot latviešu un krievu valodu, kā arī nodrošināt iespējas visiem Latvijas iedzīvotājiem ikdienā lietot valsts valodu vai to apgūt. Lai sasniegtu šo mērķi, likumprojekta autori ierosina aizliegt citu valodu lietošanu, arī privātajā sfērā. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Krievu valodas izplatība Latvijā ir pārāk liela un rada apdraudējumu valsts drošībai. Tā šodien mandāta komisijas sēdē uzsvēra projekta autori. Tāpat liela problēma esot latviešu jauniešu, kur neprot krievu valodu, diskriminācija darba tirgū. Un latvieši paši savā valstī nevar iztikt bez krievu valodas. Vai tas nav apkaunojums? Iniciatīvas autori sagatavotajā likumprojektā paredzēts, ka latviešu valoda būtu obligāta publiskajā un darba vidē. Likums paredzēt, ka sabiedrībai nozīmīgi komersantu saziņā ar klientiem, valsts vai pašvaldību iestādēm būs aizliegts papildus valsts valodā izmantot citu valodu, kas nav Eiropas Savienības oficiālā valoda. Saeimas juridiskā biroja pārstāve norāda, ka Latvijā jau ir spēkā likums par valsts valodu, un otra likuma pieņemšana nav atbalstāma. Ja ir vēlme pastiprināt valsts valodas lietošanu, ir iespēja vērt vaļā valsts valodas likumu. Šī tabū tēma varbūt beidzot ir jāskar un jāpapildina valsts valodas likums ar normām, kas valsts valodas lietojumu pastiprina. Komisijas sēde izskanēja, ka tā ir politiskā izšķiršanās vai tiek atbalstītas iniciatīvas autoru mērķis. Ko darīt ar sagatavoto projektu, tas ir juridiskās tehnikas jautājums. Ir kaut kāda soļa līdz šim spērta, bet man šķiet, ka tikai normāli, ka ik pa brīdim mēs veicam zināmu revīziju un skatāmies, vai ir darīts pietiekami, vai ar līdzinējiem soļiem bijis pietiekami, lai Latvija kļūtu latviskā. Pret iniciatīvas skatīšanu Saeimā bija stabilitātes un divi Latviju pirmajā vietā deputāti. Šajos apstākļos skatīt šādas jautājumas, zināmā mērā tas es te redzu tādu kā kaitniecību, kā šķeltniecību. Man neskapēc liekas, ka valsts valodas likums šobrīd ir pietiekami labs. Saeimas komisija lēma sākt projektu skatīšanu un nodot to izglītības komisijai. Gala lēmums būs vēl jāpieņem Saeimai. Madara Līcīte, Ivoša Pickis, Latvijas televīzija.